paprasa, zēmis ir vai nav. Saku, ir. A tā. Zvonīt citim. Šāda saruna par masas ierobežojumiem uz ceļiem ik pavasari un rudeni Valdim Zujam ir ar visiem, kas ierasti palīdz lauku darbos. Dzimtajā Rēzeknes novada Pušas pagastā zemnieks graudus sāk audzēt pirms vairāk nekā 10 gadiem, un nu lauki dažādās vietās aizņem aptuveni 270 hektārus, līdz lielākajai daļai no tiem tagad pēc likuma braukt ar tehniku nedrīkst. Mēs esam tie likuma porkopieji, zīmoja jobaroja, Izēvīles jopīgodai, raža jo aizvēt. Bet cik ir tie lali zaudījumi? 600 tonnes. Tagad rēkinājām toļāk. 600 tonnes porviešu grāļu naudā. Tātad 60 tūkstošas. Tā daļīkām vēl 30, ap 90, ap 100 tūkstošo mēs zaudēju. Darbs ir jo aizdara, iesļas jo neaizdaru. Man tos neko, nekas tos kompensācijas nedod. Akreditori apīgodot vai... Если es vairs tur netikšu, logiski tur lauku vairs nebūs. Būs mieža zvīdru. Kā sacā, vakar viņas bīdrim, tad es pat nevaru sātas izbraukt ar traktoru, lai kaut ko soktu darāt par to, ka es to ceļu stovu zēmi. Kad tie problēma ar lauku ceļu stovu, kur ir plus minus vīnēda pa visiem Latvijas reģioniem. Pavasara darbus mēs nevaram īkavēt, tas rezultātā var arī atsaspieļoties iz turpmokom arī ražam. Transporta masas ierobežojumi pašlaik noteikti aptoni 820 autoceļu posmiem. Līdzīga tendence ir arī kaimiņos Lietuvā un Igaunijā. Aizpagājušajā gadā mums bija tā, ka dienā ir ierobežojumi ap 1000 un pat vairāk posmos. Tad šajā gadā no 700 līdz 800 posmos, gadījumā, ja smagā tehnika viņus sabojās vietējie iedzīvotāji, vienkārši nevarēs tikt ārā no savām mājām. Ir jārēķinās ar to, ka vai nu tās kravas būs jāsadala, vai nu jāmaina kaut kādu piegādes termiņi, respektīvi jārespektē šīta situācija. Lauksaimnieku vidū situācija gan raisa pat ironiju, jo neskatoties uz ikgadējiem ierobežojumiem, ar grantceļiem saistītas arī vairākas citas aplamības. Bieži vien zīmes ar masas norādēm tā arī nav noņemtas visa gada garumā, aizmirstot arī par regulāru ceļu uzturēšanu. Jo tie kodreiz bija normāls grovs. Ja tos visus grovus aizber, tad logiski veidojās atkal jūdiņa uzkrošana. A, ja jūdiņas neaiziet, es to uz vītas, es taisam mēkstu porēju gruntu, ja vot veidojās bedris. Vse. Viss vienkārši fizika. Ir tāds interesants stosts par to, ka zemnieks prasa pašvaldībā, par ko jūs esat uzlikuši, piemēram, 5 vai 10 tonnu zēmi, jo ceļa stūvuklis ir atbilstošs, lai pa jū porzavītotos arī smagokas kravas, piemēram, līdz 20 tonnām. Es ko pašvaldībā atbilst, kāda mēs jums zēmi vietā, mēs izlikam. Lielākoties pašvaldībās par zīmju apsekošanu atbildīgas ir pagastu pārvaldes. Piemēram, Rēzeknes novadā šogad valsts mērķdotācija gan tam, gan arī ceļu uzturēšanai ir 1,141,000 eiro. Biedrība zemnieku saima, pievēršot lielāku uzmanību masas ierobežojumiem uz ceļiem, cer, ka jaunu risinājumu rašanā aktīvāk iesaistīsies pašvaldības, uzņēmums Latvijas valsts ceļi un ministrijas. Viņuprāt, ceļiem turpmāk jāvirza Eiropas Savienības finansējuma līdzekļus, kas paredzēti Covid-pandēmijas seku novēršanai, gan arī finanses, ko pašvaldības gūst no nekustamā īpašuma nodokļa. Mēs jau, ka zemes īpašnieki moksēļam nodokļi, kas ir principā infrastruktūras nodoklis, lai dabraukšana da mūsu īpašuma principā būtu īspējama jebkurā laikā, jebkuros apstākļos. Tā kā, principā arī nekustamā īpašuma nodoklis ir. Mērtīcīgi, jo nevarzēt ceļu pašvaldē minerācijas sistēmas akvartošanai. Šogad ap 50 miljoniem marta beigās valdība piešķīra tieši ekonomikas stimulēšanai ieguldījumiem ceļu posmos, kas būs būtiski realizējot varam ministrijas virzīto reģionālo reformu. Tā nauda ir jāiegulda līdz gada beigām, līdz ar to, pārsvarā tie būs ieguldījumi seguma atjaunošanā uz reģionālo un arī vietējo autoceļu posmiem. Finanšu ministrija skaidro, ka vismaz pagaidām no Covid līdzekļiem satiksmes ministrijai būs 155 miljoni eiro. To vidū paredzēts finansējums arī ceļu remontiem. Ausma Sprukte, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.